Mans, vai tu tuvojies sev neitrāli, kāds pajautā tev visdrīzāk tevi nesapratīs, ka tev ir kāds, ko ir vēl pazaudēt, kāds, ko tu varētu iemīlēt, dažreiz tu vēlies būt kaut kur citur. Tava pieredze, vai varbūt tomēr nē, jautājumi un atbildes, tu esi tu kaut kur dzīvi sevi. Nekas te nenotiek tāpat vien, pat daudz pieskāriens, un es esmu aizlīdojis. Bet tu esi tagad šodien un pēc, un tas, ko tu redzi, tava pasaule. Vienauga, cik skaista, vai neglīta tā, tā ir tava vienība. Manis, vai tu tuvojies sev neitrāli, kāds pajautā tev visdrīzāk tevi nesapratīs, ka tev ir kāds, ko ir vēl pazaudēt, kāds, ko tu varētu iemīlēt, dažreiz tu vēlies būt kaut kur citur. Tava pieredze, vai varbūt tomēr ne, jautājumi un atbildes, tu esi tu kaut kur cits sevi. Nekas te nenotiek tāpat vien, pat daudz pieskāriens, un es esmu aizlīdojis. Bet tu esi tagad šodien un pēc.